Vai slēgt lielveikalu durvis svētdienās būtu efektīvs solis, lai mazinātu pārtikas cenu kāpumu? Šādu ierosinājumu gatavo Zemkopības ministrija. Uz interviju šorīt mēs esam aicinājuši Zemkopības ministru Dīdzi Šmitu. Vaicāsim gan par krīzi piena nozarē un sausuma ietekmi lauksaimniecībā, gan arī jau minēto ministrijas ierosinājumu pārtikas cenu kāpumu piebremzēt ar lielveikalu slēgšanu svētdienās. Labrīt! Labrīt! Mēs gribētu sākt ar piena nozares situāciju ar Mārtiņu Cimermanu, nu pat arī runājām, un tiešām viņš saka, ka iepirkuma cena ir gandrīz tāda pati kā ziemas mēnešos, kad bija ļoti spēcīgs kritums piedzīvots par kādiem 40%. Situācija Lietuvā, Polijā, jo īpaši pilnīgi atšķirīga, un arī no Eiropas vidējā mēs pamatīgi atpaliekam. Kā glābt situāciju? Zemkopības ministrijas skats uz šo, vai tiešām tad tikai pabalstu subsīdiju jautājums ir vienīgais? Ne, labā ziņa, ka mēs esam nokrituši, bet esam pašlaik stāvam uz vietas, ja pie 3-4 tā cena ir zema, bet, diemžēl, Eiropa mums sāk sadzīt uz leju, jo cena krītās visur Eiropā. Ja. Tā kā, tas patiesībā parādīja tikai to, ka mēs, diemžēl, piena tirgu Latvija ir vājais posms Eiropas Savienībā. Mēs nokritām pirmie, tikko kā sākās problēmas, krīt vājākie posmi sākumā. Ja mēs runājam par īstermiņu, skaidrs, ka mēs esam snieguši arī papildus atbalstu budžeta ietvaros un izmaksājuši ātrāk noteicis atbalsts un līdz nākošu otrdienai komisijai un komisāram jānāk ārā ar piedāvājumu. Ir skaidrs, ka mūsu atbalsts būs, un tas būs skaidrs, nu, vismaz kā komisijas priekšlikums līdz nākošu otrdienai. Bet skaidrs, ka tas ir, neviens šobrīd nevar pateikt, kā tā situācija taisnosies un kurā brīdī. To, ko var pateikt, ka vasara nekad nav bijis labi vienam, jā, tā kā tāds cerības ir uz rudeni, bet ja mēs struktūrāli skatāmies, mums ir kamēr mēs neatrisināsim struktūrālās problēmas, mēs atgriezīsimies pie šī problemātika arī nākotnē. Nu, kas ir tas struktūrālais? Es došu piemēru, ja mums vidējais pārstrādes apgrozījums piena pārstrādes uzņēmumā vidējais valstī 6,7 miljonu, tad Lietuvā tie ir 34. Jā. Trīs lielākie Lietuvas uzņēmumi apgroz vairāk kā 200 miljonus eiro un attiecīgi spēj konkurēt pasaules tirgos. Jā. Mums ir trešdaļa lieka piena, tā var teikt, ko mēs sūtam uz Lietuvu, tikai divas trešdaļas no Latvijā saražotā pārstrādājuma, ļoti sadrumstalotā pārstrādē. Bija mēģinājumi savulaik ar valsts atbalstu risināt Latvijas piens, mēs atceramies beidzās ar bankrotu, paldies Dievam, vismaz vācu investors viņu pārpirka un uzņēmums strādā. Tam ir liels sakars arī ar pagātni, kā tik privatizēti mūsu piena uzņēmumiem. Ja Lietuvā, mums bija pilnīgi vienā situācija, bija 5-6 lieli uzņēmumi abās valstīs. Ar saistītām pienotavām Lietuva viņus privatizē šādā veidā, ja mēs viņus sadalījām 70 vienībās, cerot uz kooperāciju, ja, ir jau arī laba piemēra kooperācijā, ir arī ļoti laba piemēra piena pārstrādē, kā Preļas ir pilnīgi eksportējuši uzņēmus vai kā kooperatīvas straupe ar savu pienotavu un pārstrādu. Ļoti laba piemēra, bet tas apjoms ir neliels. Ja. Jā, nu, Cimermaņa kungs arī atzīmē, ka nu, izskatās, ka beidzot tomēr Latvijā varētu arī nopietni domāt par kooperāciju, vienkārši apstākļi spiež. Nē, protams, kad kooperācijai, nu, ja mēs pastāmies, vienkārši salīdzināmies reģionā, ja, tāpat Somija, Valijo, ja, kooperatīvs, kas apgroz 2 miljardus gada apgrozījums, ja, nu, tas ir ceļš īpaši piena nozarē, ja, pa vienam, un kā man patīk, kā es biju Straubs jubilēju pienotavu 110 un kooperatīvam 30, kā Straubs vadītājs teica, mēs esam tas kooperatīvs, kurš zin, kam mēs pārrodam produktu. Saražot var daudzi atrast klientu un atrast viņu ārpus Latvijas. Mēs neesam tikai Latvijas tirgu vairāk, mēs esam Eiropas Savienības tirgu. Šo tematu pabeidzot par tiem ilgtermiņu līgumiem vēlamies pavaicāt. Vai līgumi, prasības līgumiem par svaigspienu pirkšanu, par ko, es saprotu, tiesību akti tiek veidoti, izstrādāti? Kādā fāzē tie viņi šobrīd ir? Viņi vai nu ir palaisti vakar vai šodien tiks palaisti apspriešanā, sabiedrisko organizāciju, nu, publiskajā apspriešanā. Bet, protams, konsultācijas jau ir bijušas. Mēs tur ņemam dažādu valstu piemēru. Par piemēru, protams, šī nav panacēja, ja, bet tā tiem, kas vēlās ilgtermiņā nozarē strādāt, nevis tikai spotā spēlē, tas dod noteikti stabilitāti. Ja mēs pastāmies, piemēram, Francijā, kur ir ilgtermiņa līguma sistēma, viņiem bieži vien ir nebūt ne augstākā piena cena Eiropā, bet tad, kad Eiropā ir zemākā, viņiem projām ir tā pati. Nu, cits tirgus lielums gan Francijā, iekšējais. Nē, nē, protams, bet pusē Eiropas Savienības valsts šāda ilgtermiņa līguma sistēma ir. Ja, aptuveni pusē, drusku vairākā pusē. Mēs būsim pielikuši klāt. Ja. Šī ir iespēja, kuru mēs piedāvājam, protams, ka nu, viņi jāpieņem gan piena ražotājiem, gan piena pārstrādājiem. Ja. Savādāk tas nestrādā. Savādāk tas nestrādā tā gan. Par citu nozari. Pavasaris ar tiešām postošām salnām, tagad vasara sākusies ar krietnu sausumu, augļkopi, ogu audzētāji. Šoreiz arī bija nākuši klajā ar paziņojumu pēc salnām, paužot, ka mēs neprasam parasti atbalstu, bet šoreiz ir tā, ka vienkārši
Melenas nosalušas, plūmas nosalušas. Viss nosalušas, un tur neko nepadarīs. Tur arī nekāda kooperācija nepalīdz nekas. Jā, jā, mums kaut kāds trāpījies ir gads pienkrīze. Ja, tagad tiešām sauna kāda nav bijis 50 gadus Latvijā. Arī tiem, kam ir moderni laistītāji, vienkārši pie minus 4 aizsalst. Ja. Un es zināms, ka upenēs ir pilnīgs tukšums. Tas, ko mēs tagad darām, jau mēs, kā saka, ar lauku atbalstu dienestu sistēmu skaitam zaudējumus. Ja. Jo skaidrs, ka es tas dāskopjam daudz ticies, šodien mēs apkopējam to situāciju. Jo īsti saprast, līdz galam varēs aptuveni ap Jāņiem, pēc Jāņiem. Nu, kas, jo arī tie, kas ir aizmetušies āboli un tamlīdzīgi, šobrīd liekas, ka viņi augs, viņi ļoti liela daļa, diemžēl, nobirs. Ja. Tā kā to mēs saskaitīsim, tā tiešām ir ārkārtas situācija, un tur būs ārkārtas palīdzība nepieciešama. Tur būs nauda atbalstam. Tur nu, es, kā, man nav naudas kabatā šobrīd, bet tas skaidrs, ka jāiet pēc naudas gan Latvijā, gan Eiropas līmenī, jo objektīvi es neuzskatu, ka piena cena kritums ir ārkārtas situācija, tā ir tirgus svārstība. Ja. Šeit ir ārkārtas situācija, normāli klimatiskā apstākļi un tā tālāk. Šis ir absolūti skaidrs gadījums, kur palīdzība ir loģiska, saprotama un vajadzīga. Par sākumā pieteikto temātu par ieceru pārtikas cenu straujo kāpumu mazināt ar lielveikalu slēgšanu svētdienās. Varbūt sākumā to būtību līdz ieskicējot īsi, vai mēs pareizi saprotam, varbūt kaut kas tulkojumā nepareizi ir aizgājis. Tiešām ir runa par vienkārši ņemam 7. Nedēļas dienu, brutāli slēdzam ciet visu, kas tarificējas kā lielveikals. Ļoti daudz arī aptuveni pus uz pusi Eiropas valsts Polija to pagājušajā gadā ievies regulēja šādā veidā tirgu. Ja. Dažiem ir svētdienās ciet viss, lielie tad ir sestdienās noteikts laiks un ir darbdienas bieži vien Francijā līdz 8 universāla veikala darbības laiks darbdienās. Es par ko citu gribu pateikt. Ja, šis likuma projekts patiesībā ir pēc būtības būtisks, bet viņš dabūs beidzot pie galvas tirgotājiem. Ja. Es vienkārši pirms politikas 15 gadus es darbojos pārtikas jomā dažādos veidos un es zinu, kā viņi kas strādā un kas nestrādā. Un šī ir lieta, kas viņus patiešām uztrauc. Ja šobrīd man Rimī var pateikt, ka pavisam esam gatavi runāt tikai ne par cenām, šajā būs metoda parunāt par cenām. Jo tas, kas ir pilnīgi nenormāli, un mums nestrādā konkurence Latvijā, ja var vietēji ražotam produktam, plašu patēriņu produktam uzlikt uzcenojumu 300% plus PVN, Mums nāk tirgotāji pārstāvji, saka, mēs tikai 3-4% piecimājam. Nē, nu es konkrēti zinu uzņēmumus, viņi, protams, sasaistīti līgumiem. Es varu pateikt, viens liels graudu pārstrādātājs. Ja. Tik daudz es varu pateikt. Ja es atvainojos, ja mums pamatgrupā, kas ir masturīgi cilvēku produktu sadaļa diezgan, ja, var būt 300 plus PVN un konkurēt. Tas nozīmē, ka šī cena tiek pielāgota arī pārējos tīklos. Man tas ved uz smagām aizdomām. Man nav pierādījumi šobrīd, bet smagām aizdomām, ka noteiktās produktu grupās ir vienošanās. Jo ja es varu uzlikt 300% cenu un tu uzliekot 100% man nogalināt konkurencē, ja? Bet tas nenotiek. Tā kā es šis likumprojekts primārais mērķis ir dabūt tirgotājs pie, ne tikai pie galda, bet gatavību runāt pa visu laukumu. Jo es zinu, ka šis likumprojekts ir tas, kas viņus biedē pa nopietnā. Tad savu veidu šantāžu. Ja? Kāpēc šantāžu? Nu, es tā gribu piesināt pie galda ar tādu skrūvu piegriešanas metodu. Piedošanu, ja teiksim, mums ir lielākās tirgotāja peļņas un augstākās cenas un mazākā vietoja produktu īpatsvars veikalos. Mums ir, mēs pāražojam trīsreiz pienu nekā patērējam un veikalā ir pilnīgi pretēja situācija. Un augstāki uzcinojumi pret Igauniju, kurā ir mazāks tirgus nekā Latvijas. Bet es domāju, ļoti daudz Latvijas iedzīvotājs šauj korķis ar Latvijas. Ir skaidrs, ka ir dominējošs stāvoklis un ir skaidrs, ka ir ļoti augsta iespējamība, ka noteiktās produktu grupās ir kaut kādas vienošanās. Bet vai mēs varam šobrīd parunāt mazliet arī par detaļām, bet tās arī jau ir tā skaidrāk iezīmējušas. Nu, piemēram, ko tas nozīmē svētdiena? Tiek aizslēgts viss lielais tirdzniecības centrs vai tiek aizslēgts tikai pārtikas tirdzniecības sadaļa. Man, protams, primārais, kā zemkopības ministrs pārtika, bet skaidrs, ka tu nevaru skatīties atraut. Ja es domāju, ka tas ir tie lielie tirdzniecības centri, un arī lielie ne tikai tirdzniecības centri, bet teiksim, lielie arī pārtikas tirgotāji, kas ir ārpus tirdzniecības centriem. Jo ko nozīmē liels tirgotājs un ko nozīmē lielajām ķēdēm ir mazie veikali, kur patiesībā cenas ir vēl lielākas nekā tajos veikalos, kas ir tirdzniecības. Mēs skatīsimies, tur ir divas versijas, kvadrātmetri apgrozījums un līdz ar to mazie tīklu veikali arī tur iekrīt. Bet vienkārši tā būs ļoti gara debata. Ja. Ļoti labs jautājums, pie kā mēs beigās nokļūsim. Piemēram, Īrija šobrīd, no vienas puses, saka, ka es esmu absolūti liberāls cilvēks, man nepatīk kaut kādi ierobežojumi, bet Īrija šobrīd nopietni strādā pie likuma projekta par regulātoru ieviešanu mazumtirdzniecībā pārtikai, nu, kas nosaka cenu piecenojumus. Un tas ir drusku tāds komunisms. Ja. Bet no otras puses,
Ja konkurence nestrādā, tad valstī ir pienākums iejaukties. Arī šī var būt metode, kā iejaukties. Likumprojekts atvērs debatu. Man saka, vajadzētu vispirms ļoti izdebatēt, un tad nāk likumprojekts. Es saku, divas debašas veidi. Viens ir debatēt tāpatās bez nekā, un otrs debatēt par tekstu. Sakāt, tas teksts būs. Tas teksts būs parlamentā. Es saprotu tā metodu, kā virzīsimies tālāk, būs caur deputātu pieprasījumu, caur deputātu iniciatīvu. Jo premjeris pateica, ka viņš īsti neatbalsta šo pieeju. Starp citu, ar uzņēmēju organizācijām esat runājis par šo savu mums iniciatīvu? Ir plāni, mums, diemžēl, nesanāca pagājušajā nedēļā saruna, tā saruna būs, bet es ar tirgotājiem sasticies, gan ar Rimi, gan Maksim, gan Lidl. Šī saruna ir bijusi iepriekš. Ja. Bet es saku, saruna jau ir, mēs varam tikties 100 reizes, ja mēs nerunājam. Ja tirgotājs atsakās runāt par būtisko, tad man ir jāatprot metodu, kā viņš tomēr sāk to darīt. Vai koalīcijas partneros, ja saglabājas tādu koalīciju, protams, būs atbalsts šim, vai ir jums kaut kādas apmēram? Mēs šo jautājumu skatījām, tikko pieprasīja komisijā, tur bija sakarā ar pienu, bet arī šo mēs apspriedām, tur bija visu partiju deputāti, un es nedzirdēju nevienu iebildumu tam tai pieejai, ka mēs šo likumprojektu nododam Tautsaimniecības komisijai un atveram diskusiju pa visu laukumu. Tur būtu dažādi risinājumi. Varbūt svētdienā būs vaļā, bet darbdienās būs līdz 7:00. Tas patiesībā viņus vairāk uztrauc. Tā kā mums ir jāatgriežās pie normālas situācijas, ka tirgu ir konkurence, ja, un ka liela tirgotāja patiesībā piedāvāja zemāku cenu nekā mazais tirgotājs aiz stūra. Šobrīd ir pat otrādīgi. Ja. Šobrīd tieši ražotājs ir piedāvāt mazāk nekā lielais tirgotājs. Nu, tā situācija ir ļoti komplicēta. Skaidrs, ka augstās cenas uztrauc pilnīgi visus, kur tās atstāja vienaldzīgas, un skaidrs, ka tur nepieciešams risinājums. Daudz dažādu tematu, par ko vēl varētu runāt. Laiks mūs spiež bērnības garša. Par to noteikti arī parunāsim nākamreiz, kad nāksiet pie mums par bērnu ēdināšanas sistēmas maiņu. Jā, tas ir viens ļoti būtisks mūsu politiskā iniciatīva. Bijām 36 cilvēki tikko bija Somijā šo te apgūt. Tas būs tas, ko mēs ieviesīsim. Un tas liecina, ka tiešām daudz jautājumu iekrājies ar jums senāku laiku. Varbūt nebijām runājuši, bet tagad tiešām tas bija pamats. Paldies, ka radāties pie būšu. Paldies, paldies liels. Dīdze Šmits, Zemkopības.